tunēju ar abeici. Tā. Vienaļas pērnītas pēc. Pirmu reizi nolaži rūtiņu un redziet, nolaži rūtiņu un noclauku rūtiņu. Es bišķi viņam rokas, bišķi nofilmēšu, kad kā man te sanāk. Tūlāk vienkārši. Tūlāk varam visu tā nekas. Tā, pieliešu bakām. Pieliešu tā. Pieliešu bakām. Īsto koku, kā iztās. Viņš ir iekos, ko iekos sūdzi. Tā. Tā, tā ir. Bija tīrs koks, un tā ir, ka nu pēcējās. Tā. Pieliek. Tā, kur mums te ir? Ah, gribēju nodemonstrēt. Man tas silts ir. Tā. Man statīvs ir. Šitā statīvs viņam. Tāda statīva. Uzliksim te tā. Uzliksim te bišķi augstāk. Un viss, te bišķi. Projām. Kastīt maisa. Labi, lai tā kastīnē. Tas ir bišķi. Šeit. Tā, šeit ir tā. O. Labi, mēģināsim. Parādīsim, kā tas viss ir notiekās. Īsumā. Tā. Es visu pišķi nebūšu. Pišķi tas silts. Es šitā telpa. Ļoti silt, lai es siltumu būtu. Pūkstens jau ir trīs. Es no rīta jau sāku. Bet tiek dienu beigām. Pabeigšu. Novākšu te visu. Tā. Tā viņš tāds bišķi ķēlēns. Tā. Tā. Es liekam pie sienas. Tā. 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 Pirmais es otrā pusi sāku. Šitie parastajiem upatiņi, kas ir. Mēģināju šitiem upatiņiem. Upatiņiem laist, viņi plūkstājās nedēļ. Man viens sāk nedēļ. Kaut kāds plūks, kaut kāds matiņi man. Kalīgi nedēļ. Es šī paņēmu šitādus. Kurš šo šitādus smukos. Šitās smukos upatiņus. Šitās drāniņas. Vien zirvai. 5 gabalti, nē, 1, 2, 3, 4, 5, jā. 5 gabalu, 5 eiro. Nu, 1 eiro tas mēs lūkties žīdums. Viņš tīrs, neplūkstinājās, baiglabājās. Tas ir viens. Ja es būtu viens gājis, man būtu žēl. Bet tā kā bija. Es ar šefu beidu, un šefu. Lūpīk, labi, baigi labi tas ir. Tā, te man tāda elīta iekšā stāv. Tāda elīta, viņā visi mēs aizmirējam. Viss tas ziļākais ir. Viss dzīvās caurums, viss stūrs, nu krās var. Gals var. Tā. Tā. Ko redzēt? Nu, tu vienkārši neuredzēt, bet es negīzīšu otru. Tā. Tā ir maliņā. Tie maliņi, tie otiņi paņemam.
var arī visādi skrūvīts ir. Aizspanēt. Pateiks, skrūvīts ir. Saskrūvīts. Nē, nespīt. Tur būs pa īpusē, bet nopiet. Tā, tas ir. Tagad paceļam uz augšu. Šo maliņu nolaižam. Otiņiem nospraks. Jā, otiņi, tas ne tā vien. Tā. Tā, tā super. Tā var redzēt, es pretu maliņu. Ā, redz. Tā ir vēceļas. Eļas vēc. Koks nebriest. Žūst man 24 stundas. Mums jāgaļ otrādājies arī. Parāk daudz nāk laist, jo tas viss jāslāk nostāri. Nu, es neesmu profesionāls, es šito EPS tagad tikai šodien tikai no rīta sāku. Pirmo reizi tādēļ. Es jau esmu profesionāls. Nu, kā, mākslinieks esmu. Man nav svešs tāds tūnēšanas. Es pēc nezināšu, cik īku laiku es cik es ilgīgi smērēju. Jā, šitā nav krāsta, šitā smērēšana. Šitā nav krāstoša.
Tas smērēs, jā. Daļa smērēšana. Galvenais, lai nebūtu krāsots. Ja pat daudz uzliek, viņš tā krāsots. Ja pa māc, ja viņš tad ir sasmērēts. Nu, tagad bija tie mazie tie relīķi, kas ilgāk kāja. Bet tagad, nu, tur ir ilgs vēl. Šitie ir nekā šādi. Tā. Būtīgi pa šķietai. Tikai pa šķietai. Tā. Tā, būtīgi pa malā. Taisnes smukas. Jo vēgāns ļoti. Tā. Negribas jau lupati ņemt. Tā. Viss. Tā, kas man tur ir. Cik minūtes? Nu, teikt 14 minūtes. Tā, es neņemšu cīnus. Kādi štūlāk, kāds vai... Tā tas viss tūlāk ir. Uz Zoom. Putas. Ārā. Tā. Tā tas viss tās. Tā. Viņš tāds sied, nu tu glūts, viņš tur, kā viņš tur, es, kā viņš tur noslīpēts, viņš tur, kur ir ēvila, kur nav izslīpēts, viņš tāds. Varbūt, ka otru reizi laidīšu, varbūt tās būs bišķi labi kludāk tās vietējās vietās. Bet tā vienalga labi. Tā, atpakaļ. Nē, to, tā, ok. Palikuši man divas rēkas tikai, divas rēkas palikuši. Un, kad tev nukrāmējis, tu lai jau tas gofrātais kartons, ko tas otrā pilikt, lai tur tas gofiņš tev pusē, lai tur, nu, tur, ja kaut ko pilīt, lai dikt, tur nav jātir.
Tad, principā, tie galvi viss, kur montējās, tur īpaši nav nekāda. Sasāka to galvu, un te šitā viss. Nu, vienkāršākā uz sarežģītākā. Tā. Šis jau ir no tiem vienkāršākajiem gabaliem. Tā, es pabeidzu, es saku, labi, ļoti labi. Labi pēc. Nekādu vainu. Var pirkt. Man tagad izgājuši šito uz gultiņu, mēram 200 grami no 1 litra. Varbūt 250 grami. Nevairāk. Nē, varbūt, ka 300. Tagad izstāstu, ka 300. Labi, piņemsim 250 grami. Varas šitādu 1 litru, var šitāds noklāt divās kārtās. Divas šitās gultiņas var mīrīgi noklāt. Tā kā ņemiet pa labu. 23. marts, 2023. gads. Tā, video. Tā, es otrreiz nolaidu arī linēļu. Tā beidz to kaut kādu eļai. Tā, prātuši kādā kamistās. Nu, īsti gan es neku. Neko. Neko nevis tie. Tā, bakām šitā pilksim. Šis nulaists. Zinu, uz ekrāna nevar redzēt. Bet bija tumšāks viss ir. Nevar redzēt, var teikt arī. Bišķi tumšāks ir. Nu, tas bija gaišāks, tas bija iekšā. Un tas... Nu, labi, to tur šie pēdējie, kas palikuši. Es šitā pēdējie, kas palikuši. Tā. Tā. Viņas trīs jau pikdiena. Tā. Tas ir... Pēdējie. Nu, piešpēdējies gabals. Tā. Tā. Es jau no patiņu paņēju. Tā, jau cimt. Apēc reiz. Likšu otrā. Tā redzēt. Priešpēdējies redzēt. Te ir tāda maliņa iekšā. Redzēt, to es man laidīšu iekšā. Gaisni redzēt. Šitā viss. Tāpēc tā. Es izmantoju šitādu izsmierēšanai. Tagad uzliek pišķi visu līmīti. Bēcī. Tā. Ložu te. Tā. Jo viņš arī novērsts. Un tur ir tikai vai palaist pāri. Viss. Apakšķi to neredzēs. Bet nav. Es nesmējušos. Un tāds šo tādu teikt var novērst. Tā. Tad bišķi tādā uzlaidīšu. Redzēt to galvu, ko es nevaru redzēt. Labi, nekas. Cik galvu redzēt? Jā.
Tīrās izstāstījumā. Ir parastais, kas ir. Tur slējā. Es neredzēs. Tāds izstās. Tā ir man izskata ceļas. Kā tev ir? Man ir tāda tad. Labi, necelšu uz augšu. Tāpat tās ir klaižu. Izmērēt visiem nevar. Lūtiņ kaut kādī. Mazāk eļu iziet šitā un bēc iziet tā. Es tā lūtiņu visu prēcēju. Tā. Viņš skaviņu tā kļūst uz, vai nevēl, nu, no, kādreiz nav ievēl. Tā, tā viss ok. Tā. Tā. Tagad ņemam ar. Vispār viņš skāpēs vairāk, vairāk šito, tā. Tā. Šeši ir pustaisam. Tā. Tā. Galvenais, ka kaut pirkstiņu pielikt uzreiz, lai ķis paliek. Pirkstu tā. Tā. Tā, liekam, liekam žūt, lai žūst. Es ņemam pats ar apakšņiem. Tā aiz vidus.
Okay. Nu, tik nu tā. Noliku malā. Tā, roka ir. Ir. Paņem. Cimts novilk. Tā, tas pēdējais palicis. Zin, šitā. Šis tonis bišķi viebērīgāks, viņi visi ir, tagad pirmā reize viņi bija tā trāja, viens gaišāks, viens bišķi tumšāks, visāds tāds peķiši, tagad otrais vēl viņš ir tāds viebērīgāks tonis. Nav pārāk tumšāks, nav pārāk, tie sākumi tie ir tumšāki, tie bija gaiši, tirgnes nāca pirmie, laikam lopatīgi pirmai bija sausāks, bet nu, pēc tam otrais laida, tagad viņi arī ar bišķi gaišāk, mazliet, tagad pat kā šitie arī, bet tu iestās. Šitie ir tumši, bet kaut, nu, gribētu pateikt. Un tā, pūkstens ir tā trīs, man te tā buņģa, redzēt, cik no tās buņģas te ir. Nu, tur, nu, tur tā. Ja tā plānāk liek, tad var, nu, ja būtu lielāk, varbūt var tā divas gultiņas ir tā saudzīgāk. Ja tā ļoti daudz smērē, tad točmi pietiek arī ar vienu buņču, vienu litru. Piekdiena. Tā, kas cik jau ir pūkstens? Jā, pusdivi. Tā, es te tur tos pišpakslētu tāds. Tā, kas sāk notēt gultiņu. Un, tas jumtiņš, kas nobērcējis esmu. Man gaisa vajadzētu izslēgt tumšu. Nu, mācies bišķi 20. marts. Teicu, vai ne? Un varētu tāds, ka tur pēc plāna. Plāns ir. Ir satais kopā. Un es viņiem nevarēšu pacelt. Es saku, knap šitos divus pacelt. Nu, tā, trāpīt uz tiem caurbiem. Kur nu vēl visu samontēt? Tamlīdzīgi, ne, es pārdomāju. Es tagad... Parādīšu. Ok. Man jau būtu tas. Tā. Kaut kāds augstums paņemsim. Bišķi augstu. Ā! Ok, labi ir. Nesanāks tā. Kur tur varētu tā brīnišķīgi. Ā, varbūt bišķi simtos. Tā. Vai simts redzētu bišķi. Ok. Vat tā, filmējies, un tas ļoti stāv. Tā, putums ir komputā līmītā, PVA līmīte. Mēs te vēzīvi ievakiekšā, daudz nē, visas pasākums nenāk kārā. Tā, taisam, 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 tā ir pēdējā. O, pirmiņ, nebūt krapis. No, tas leņķīts. Tā. Ok. Tā. Tā. Pamēģi, maģies. Es varu kaut ko likt, man visi iedabūt, man tā grūti uzlikt visu, es jau likšu visu četrus. Pasakums ir leņķi.
Tā. Augšā. Paredzēts. Šitāds. Reik, te tā dipša. Te tā. Pēc sārmi un iet ne tā, ne tā. Tā ir pa maz. Un tā ir pa daudz. Lai pa maz būs jātais. Uz augšu. Tad taisies uz lietu. Tad viņš redzēsies. Tā es taisīšu aputās. Es domāju, ka tā. Baist kāds valnā ir uzzīmēts. Plānā uzzīmēts pa diagonāli. Redzīju, plānā uzzīmēts pa diagonāli. Šitā uzzīmēts. Tā kromiņš visu. Un tāda flika, te viņš platāk taisīsies. Būs šķirba. Es nezinu. Tu jāpārāk. Jā, ja šitā netaisīšu, es šitos valsts taisīšu. Es tu uzvalstu, es sabiešu kopā. Tu es toču zini kā. Man divas reiciņas te tā. Divas reiciņas. Un vīt te tam. Tā. Divas strūvītas. Skrūvīdziet, tā, pašķinu. Nu, tas roka tad būtu, normāli. Tā, piesikšu. Tā, ir vidū. Tā, es tagad vidū. Višķītas tu, un es nezinu, kā te būs, man liekas, ka fitni būs te. Labi, mēģināsim, tu vajag viens tie skrūpis, tu esi. Būt tie viens skrūpis. Es tik šūpus. Dievs nav to. Es likot, kā dievs nav. Pagaidu, te nav kuru mērs kaut kāds. Es tas tu vienādi. Pirmsim, tā, te ir, pa centiem ir, te, nu, var teikt, 15 mm. Te man ir 18. Te ir 18. Šķirk būs. Nu, labi, lai ir šķirk. Taisīsim šķirpam.
viņš tā saspiedīs. Ko viņi tur tas vien kā... Precīzi jādabūt. Un te ir šķirbiņu vajag pārnāc. Tur ir kā labi tepus. Tā, tur pispiežam. Palaidīš tuvāk, kā izstās. Tā, tā, tā. Nu kādu, ko uzraisīt, es nekur tevis tikai... Tikai... Tā, tā, tā. Tonējam, kā izstās. Ok. Jā. Tā. Tagad ieliki šķērslis iekšā, tie kaut kāds no augšs vai no apakšs. Jāstās, brīnīsies. Jāstās, varbūt, ka no apakšs jātais tas šķērslis. Šās šķērslis jāpieskrūvē, šitāds. Viņš no apakšs jāpieskrūvē. Nē, no augšs. Iet man pirksts, zīt. Zeķēs izbiet cauri. Vilni zeķēs. Mēs... Tā. Nevaru saprast. Labāk ir no oka no augšu. Nezinu. Tā. Es ar vidū kaut kur. Es domāju, ka te viens vidū, te jāliek viens vidū. Kad es šķērsu te viens vidū. Un te tā jāliek, te tā. Un tas arī, nu, es domāju, ka tur vidū, kur lēkās. Bērns, kur lēkās, tur ir rēkis vēl tieši. Kā viņš šķībis tas. Bet nab ir... Okei. Okay. Tā, tu šitie vēl iepieliek klāt. Šitie vēl iepieliek klāt. Šitie iepieliek klāt, iepieskrūvē.
Tas ir šito. Šito. Iepildu, tas ir papildus drošība. Un tā. Ok. Ne pusē. Otrā pusē. Tā. Jāatrod tā ietiekšā viss. Tas, lai, nu, tas ir, lai konstrukcija labāk ir. Tas ir, baļiņ, es domāju, ka daudz traucē man īkšķi, šitie traucē. Tā. Tā. Jāmeklē, kur skrūvīts ir. Kāds skrūvīts, tā. Tā. Tie divas skrūvīts. Ir kā tas pamāls ir. Nu, tā. Labi. Tad tas var teikt jātupina, jātupina. Vienkārši šitā pieskoja, bet, nu, tie ir nekādi bišķi atnāca vaļā, iešķirbiņi te tā. Tur ir kā rakstīts, ka nevajag līmēt, bet tas ielīmēja. Līma arī ilgpikšana. Ah, zet te. Jo viņš ir bišķi, ja pispieš to pusi, zet bišķi pispieš to pusi. Viņš pieiet kopā, zet. Pispieš. Viņš pieiet, sajiet kopā. O, tur atnāk vaļā. Ā, varbūt tāpēc ar tas uztaisīt tā. Varbūt, ka nevajadzēja tur līmēt augšā. Pilnīgi pietikt ar tur, kā tur vajadzēja pilnīgi salīmēt obligāti. Tur augšā nevajadzēja. Bišķi līmi ilikušā. Bet tā ir PVA. Nu, tā. Nu, es domāju, ka stipri tur neskanēs nekas.